Un šeit arī attiecīgi, ja? Tad mums ir jātiek atpakaļ pie x-iem, jo mums vajag y, tad funkcijas atrasinājumi pēc x-a, ja? Mums vajag caur x-iem izteikt. Un tāpēc, kā jums šķiet, ko mēs tai vienniekā vietā varētu rakstīt? Jā, trigonometrisko identitāti. Kosinus kvadrāts y plus sinus kvadrāts y. To visu dalam ar kosinus kvadrāts y. Un izdalīsim tagad šo daļu katru ar viņu. Ja? Kosinus kvadrāts pret kosinus kvadrātu dos 1. Sinus kvadrāts pret kosinus kvadrātu dos tangensu kvadrātā. Tangents kvadratā y. A kas bija tangents? X. Tad 1 dalīts uz 1 plus x kvadratā. Esam tikuši līdz galam, uzrakstam smuku kā formulu. Ark tangents x atvasinājums ir 1 pret 1 plus x kvadratā. Nu, kaut kur līdzīgi kā ark sinus ar kosinus, tas, kas mainās, nav saknes un pa vidu ir plus, ja? Tad nav daudz atšķirība, bet tiem bišķiņ jūgdaši. Un atkal piezīme salikts funkcijas gadījumā. Ark tangents u. Atvasinājums pēc x mums būs. Tagad mēs liekam ark tangents atvasinājumā x vietā u, kas ir labi, un pēdējais D, jo tad no pamat formulām laikam viss būs, bet mums būs vēl dažas teorētiskas daļas. Ja? D. Y ir ark kotangents X. Ja? Atkal varam rakstīt līdzīgi tātad ark kotangents x atvasinājums. Mainīsies atkal tikai par zīmi. Ja? Mainīsies atkal tikai par zīmi, kas nozīmē, ka vienkārši šis pats tikai ar mīnus zīmi. Kāpēc tā notiek, to var mājās pastīt. Ja? Izmēģināt 1 plus x kvadrāt. Un tas tāpat atkal piezīme par salikto funkciju. Salikts funkcijas gadījumā ark kotangents u, tas ir gadījumā. Ark kotangents u gadījumā mums mainās tas, ka mums vispirms atvasinām pēc u, ark kotangents atvasinām pēc u, un pēc tam reizinām ar iekšējās funkcijas, kas ir u atvasinājumu. Mīnus 1 dalīts uz 1 plus u kvadrāts, reiz u prim x. Jā, laikam, man liekas, ka tad, kad mēs pašā sākumā, kur runājam par funkcijām, mēs iedalījām 5 kategorijās tās funkcijas, ja tur bija pakāpes funkcijas, eksponentu funkcijas, trigonometriskās, ciklometriskās, kaut kādas vēl vienas, neatceros. Tagad mēs īstenībā esam izskatījuši visas, ja, visas. Šobrīd teorētiski ņemam grāmatu un tikai mehāniski darbojamies. Bet ir vēl dažas lietas, kas šeit ir. Un divas laika mums būs. Jā, 12 un 13. 12 un 13. Jā. Mums bija vēl daži citi veidi, kā funkcija varēja būt uzdota. Ne tikai atklātajā veidā, bet nevis tikai kā y ir f no x. Tas ir standarta veids, ne, kad y ir uzdots. Mums bija vēl citi divi. Jā, tas bija tā apslēptā funkcija. Bet par to pēc tam, man plānā vispirms ir vēl viena cita variants, bet tas būs 13. Taisnība. Atceramies par šķēpu mešanu. Tur, ka mēs taisījām trajektoriju un sapratām, ka 45 grādos. Kā mēs katru punktu definējām īstenībā? Caur ko? Caur parametru. Caur parametru, jā.
tad caur kaut kādu laiku, ja, ka šķēpa mešana arī, tas punkts kustās pa laiku. Ne? Tad mums var būt uzdota funkcija parametriskā veidā uzdotas funkcijas atvasināšana. Parametriskā veidā uzdotas funkcijas atvasināšana. Atvasinājums tādā. Parametriskā veidā uzdotas funkcijas atvasinājums. Tad tas bija tajā sistēmiņā, ja, ka mums x un y mainījās atkarībā no laika vai nu, kaut kāda cita mainīga. Bet nu, parasti to uztver kā laiku, ja, tāpēc arī apzīmē ar time. Ja, kur t parametrs? Kur t parametrs? Un šeit arī kārtula, ja, kārtula, kuru mēs izmantos. Mūsu mērķis tagad ir atrast Y atvasinājumu pēc X atkal. Ja? Y atvasinājumu pēc X, tas ir mūsu mērķis. Un šeit ir sakojuši. Kārtula saka to, ja eksistē atvasinājums tai funkcijai Y, kā atsevišķai funkcijai pēc T, ja, ja mēs atvasinām pēc laika. Mums eksistē kaut kāds tāds atvasinājums, un tas pats ir ar y, ar x. Ja? X funkcija arī atvasinājums eksistē pēc t, pie tam tas nedrīkstēs būt vienāds ar nulli, tu līdz sapratīsim, kāpēc es varbūt ka jau nojaušu. Visticamāk, ka mēs ar viņu dalīsim, jā, tieši tā. Un te vēl ir trešā lieta, un funkcijai x ir x no t, te x parametra funkcijai, eksistē inversā, komats tad, y prim pēc x meklē kā pavisam vienkāršu daļu. Kas nāks apakšā? X prim t apakšā, tad augšā y prim t, apakšā x prim t. Princips īstenībā nav sarežģīts, ja? Tad mēs vienkārši ņemam un atvasinam katru atsevišķi no šitiem, un tad vienkārši saliekam pareizā secībā. Un šeit ir viegli atcerēties, nu, ka y iet augšā, jo y ir augstāks nekā x. Ja? Tas kā hins, kā to var atcerēties, ja? kurš ir kurā pusē. Labi, un pēdējais, 13. Kuru jau skatīsim uzreiz ar piemēru. Apslēptas funkcijas atvasinājums. Kas īstenībā nebūs vienkārši, šis būs diezgan sarežģīti. Apslēptas funkcijas atvasinājums. Vai šeit gan labāk, laikam, atvasināšanā, jo šeit, tas būs kā process. Šeit nebūs formula, šeit būs algoritms. Un tāpēc arī vislabāk to uzpildīt. Bet vispirms, kas ir dotais, tad dota ir apslēpta funkcija. Tas bija lielais f, x, y ir 0. Ja, kur mums nav opcijas izteikt to y. Tā var būt. Ja? Mēs pat bija piemēri. Nezinu, vai kaut vai y ir, nē, nezinu, y reiz sinus y plus x ir 0. Ja? Šitā ir vienkāršākā apslēpta funkcija, jo mēs nevaram izteikt y, jo mums y parādās divās vietās, un viņš nevar nekur tur viņu salikt vienā vietā. Tas kā vienkārši piemērs. Nu, mūsu mērķis ir atrast atkal y funkcijas y atvasinājums pēc x. Mēs šita būs tas interesantākais fenomens īstenībā, manuprāt. Ka mēs nezinām pašu, nevaram izteikt pašu funkciju, bet mēs varēsim dabūt viņas atvasinājumu. Ja? Es redzu, ka dažs saķer galvu. Ja, tad mēs nezināsim funkciju, bet mēs zināsim,
cik strauji viņa pieaug vai cik lēni viņa pieaug vai dilst vai, vai ko. Ja? Ok. Tad varam kā piezīmi lieto. Ja nevar izteikt atklātā formā y ir f no x. Ja nevar izteikt atklātā formā, kā funkcija no x. Un šeit tā ir pirmā piezīme A, un otrā princips, kādu mēs lietosim, tajā algoritmā būs sakojošs. To visu funkciju, to f no x, y, to ņem un atvasina. Un atvasina pēc kā? Nu, pēc x, jo mums vajag atvasinājumu pēc x. Tāpēc mēs ņemsim un atvasināsim pēc x. Komats ievērojot to komats. Tur, tajās vietās, kur mums parādīsies y, mums viņš īstenībā būs jāuztver kā kas? Kā funkcija. Mēs tikai nezināsim, kā funkcija ir, bet mēs viņu uztversim kā funkciju. Tas nozīmē, pieņemsim, tur, kur būs, nu, ja tas y te nebūtu, tur, kur būs sīnus y, ja mums būtu jāatvasina tagad sīnus y pēc x, tad mums būtu jāatvasina viņa kā salikta funkcija. Jo viņa īstenībā būtu kas? Viņa būtu sīnus no y no x, vai ne? Kā funkcija iekšējā, vai tā funkcija u, kur mēs visu rakstījām. Ne? Tad šajā gadījumā būtu kosinus y reiz y prim, ja, kuru mēs nezinātu. Ok. Un trešais. Atvasina pēc x, un tad, ko dara? Izsaka meklēto. Izsaka meklēto y. Izsaka meklēto y prim x. Un tagad to darīsim šo algoritmu uz piemēru. E pakāpē y dalīts uz x mīnus 3y mīnus 2x ir 0. Tā. Nu, šī īstenībā ir aizklāta jeb apslēpta funkcija, jo y parādās divās vietās. Šeit pakāpē un šeit vienkārši kā rēzinātājs pie 3, vai ne? Un skaidrs, ka mēs nevaram viņus abus divus apvienot. Nevar īsti izteikt y. Tāpēc šeit arī lieto to formu, to algoritmu, kas būs šeit. Tad A punkts ir vienkārši tad noskaidrojumi, nevar izteikt formā, to mēs sapratām, nevar. Ok, ķeram punktu B, atvasinam pēc x. Ja? Tad atvasinam un šeit parādam, nu kā indeksiņš, pēc kura mainīgā mēs atvasim. Šeit sāksim beidzot jau pielietot tagad tās formulas, ko mēs esam dabūjuši. Tad pirmkārt, kas mums ir? Mums īstenībā šeit ir triju funkciju starpība. Redzam? Ja? Pirmais mīnus, kā otrais mīnus trešais. Ja? Tad es tā arī rakstīšu. Nu, nulles atvasinājums būs nulle. Atceramies, konstants atvasinājums bija nulle. Tad tur būs nulle. Jautājums. X, šitas viss atvasināts pēc x. Tagad mums ir interesē. Ja? Un izmantojam īpašību, ka katru summai starpībai varam katru atvasināt atsevišķi. Kas nozīmēs? Ka vispirms mums būs jāatvasina e pakāpē y dalīts uz x atsevišķi. Šitas atsevišķi.
Tālāk nāks kas? Mīnus 3y atsevišķi atvasināsim. Pēc x. Un atsevišķi atvasināsim mīnus 2. Tā. Tagad sāksim pa vienam. Nu, īstenībā mums jāsāk ar grūtāko. Bet neko darīt. Šeit. Šitas mums īstenībā ir jāuztver kā salikta funkcija. Ja? Kur īstenībā, kas būs tā funkcija U šajā gadījumā? Kura būs ārējā funkcija un kura būs iekšējā funkcija? Atceramies, kā to varēja viegli noskaidrot. Domājam par to, kas būtu pēdējā darbība, ko mēs darījām. Tā ārējā funkcija. E, man, e. Eksponēšana būs pēdējā darbība. Piekrītam? Ja mums y un x būtu zināms, mēs visu ko darītu? Vispirms izdalītu un pēc tam celtu e pakāpē. Ne? Tad ārējā funkcija ir e. Kas nomē, ka iekšējā funkcija ir viss šitas ten. Vai ne? Un šitas ir tas u. Tā ir tā saliktā, tā ir tā iekšējā funkcija, kas mums teikt interesē. Tad mēs īstenībā tā izmantosim, ko mēs izmantosim e pakāpē u atvasinājumu, kas mums bija. Vai ne? Kas bija e pakāpē u, tas bija tas pats. Atcerieties, jā, tātad funkcija, par kuru anekdotis. Un bet vēlreiz salikta funkcija u prim. Mhm. Labi. Pēc tam saliksim iekšā, kas tur ir. Domājam par nākamo. Šeit mums ir konstante reiz funkcija. Ko mēs darījām ar konstantēm, kas bija reizinājumā priekšā kā reizinātājs? Tad